Čau visiem, kas skatās Latvijas mūzikas kanālu, TS, Lel TV, atrodos HHC kopā ar Goran Gora. Tev ir ļoti daudz videoklipu salīdzinot ar citiem latviešu māksliniekiem. Kurš tev liekas visforšākais? Wow! Ja tā atklāti jāsaka, tad droši vien Kids and Figures videoklips, jo tas ir vienīgais oficiālais video, ko mēs paši esam domājuši un taisījuši. Bet arī no tām video versijām laikam man salīdzinoši tuvs varētu būt Girl in the Backseat videoklips, kas tāpa ļoti, ļoti vēl naktī, drīzāk agri no rīta, bija kaut kur ap 3-4 rītā Cine Villā pie improvizēta akmens tilta. Un tur jau bija ļoti, ļoti smuka, tur arī tā filmēšanas grupa nu, tā iekārās riktīgi, ka tur meklēja atspīdumu ūdenī, ja stāvēja ķipa pie Daugavas. Un tad viņi tur atrada, kā apgaismo to ūdeni un spīdināt no virsū tos visi vilnīši. Nu, tas bija tā ļoti mīļi no viņa puses, tā parūpēties par to īpašu atmosferu. Mm-hmm.